Latvija šogad 7 mēnešos eksportējusi preces vairāk nekā 10,5 miljārdu eiro vērtībā, kas ir par 4% mazāk nekā pērn attiecīgajā periodā. Par to liecina Centrālās statistikas pārvaldes dati. Taču vai šī tendence ir labojama? Un kas tad ir produkti un pakalpojumi, ar kuriem Latvijas uzņēmumi startē starptautiskajā tirgu? Par to runāsim turpmākajās minūtēs, jo šodien prezentēs eksporta barometra jaunākos rezultātus, kas ļauj secināt, kuras nozares veido lielāko daļu no apgrozījuma un arī Latvijas ekonomikas mugurkaulu. Studijā mums līdzās Jānis Ošlais no eksportētāju asociācijas The Red Jackets un LMT viceprezidents Ingmars Puķis. Labrīt! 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 Labrīt. Labrīt. Jāni, eksportu vārdos mēs piesaucam bieži kā būtiskāko valsts tautsaimniecības mugurkaulu un stūrakmeni, bet cik stabils jūs teiktu tas ir, jo mēs arī nu pat minējām, ka apjoma krišanās pret pērno un aizpērno gadu šķiet, nu ne par ko diži labu jau tas neliecina. Nu, vienas puses jums ir pilnīgi taisnība. Un tas vēl jau vairāk, tas ir tādēļ, jo mēs redzam, ka eksporta apjoma krītās. Bet tas tiešām ir, eksports tiešām ir Latvijas ekonomikas mugurkauls tādēļ, kad eksportējušie uzņēmumi maksā divas reizes lielākas algas nekā neeksportējušie uzņēmumi, nomaksā teju 98% uzņēmuma ienākuma nodokļu, jo viņi vienkārši gūst vairāk peļņas, un kopumā nomaksā lielu un lielāko daļu valsts nodokļu. Tātad mēs redzam, ka eksportējušo uzņēmumu ienākumi ir būtiski lielāki. Tajā pat laikā mēs arī redzam, ka eksportējušo uzņēmumu saskarās ar grūtībām, ar to, kad krītas kopējais apjoms. Tas, ko mums vajadzētu darīt, ir, mums vajadzētu pārveidot nodokļu sistēmu, lai atbalstītu vairāk eksportējušos uzņēmumus, un mums vajadzētu vairāk un plašāk atbalstīt ar fondu līdzekļiem eksportējušo uzņēmumu izaugsmi. Tad mēs varētu pārvērzīt Latvijas eksportu, vai Latvijas uzņēmējdarbība vairāk uz eksportu, tādā veidā panākot, ka visos uzņēmumos lielākas algas, lielāka nodokļu ieņēmuma. Par nodokļu sistēmu mēs vēl pagūsim runāt, bet par to, kas ietekmē eksportu. Kā jūs teiktu, kas ir tie apstākļi, kas šobrīd ietekmē eksportu? Es domāju, ka mēs visi redzam, ka ārējie tirgi nav labi. Mēs esam pazaudējuši Ukrainas un Krievijas. Un tas aizvien ir aktuāli, ja? Es domāju, jā, kad mēs esam pazaudējuši lētu enerģiju, lētas izēju materiālus no Krievijas un Baltkrievijas, un mēs esam pazaudējuši šos tirgus. Un ļoti pareizi esam izdarījuši, ka tā mēs darām, bet mums ir jāturpina mūsu uzņēmējdarbība. Tas nozīmē, ka mums ir papildus jāinvestē, lai Latvijas uzņēmumiem būtu pieejamas tehnoloģijas, ar kuriem viņi varētu konkrēti rietumtirgos. Tādēļ ir vajadzīgi lielāks fonda atbalsts. Ingmār, cik liela nozīme ir paša uzņēmuma darbībai un arī investīcijām savā, tiešām gan pētniecībā, gan inovatīvajā potenciālā, teiksim tā, lai varētu kļūt par veiksmīgu eksportējošu uzņēmumu, jo nu, noteikti nav jau tā, ka visu, kāds tev no malas pienes, nu nevis tā noteikti, tā pavisam noteikti nav, jā, tas nozīmē laime pašu rokās. Jā, kaut kādā mērā mēs arī pārstāvām informāciju un komunikāciju tehnoloģiju nozaru, kas šajā ziņā ir ļoti spilgts piemērs, ja mēs, teiksim, kādreiz redzējām, ka mūsu, teiksim, IT speciālists pārsvarā nu pārdeva sevi, tad tas bija no darba spēks, ko mēs pārdevām uz ārzemēm brīnišķīgi, tāpēc ka viņi maksāja vislielākās algas un maksāja vislielākos nodokļus, bet uzņēmumu kā tādu, kā saka, nu pārdeva cilvēks, tad ar katru nākamo gadu mēs redzam, ka arī IKT uzņēmumu ieguld pētniecībā un attīstībā nu vairāk, ir tīpaši uzsvarot vārdu attīstība, un tas pēc būtības ļauj audzēt arī peļņu ilgtermiņā ne tikai uz darba spēka pārārdošanas rēķina, bet uz tā, ka tev rodās arī preci vai nu, pakalpojumus, kuru tu var pārdot ilgtermiņā ar augstāku pievienoto vērtību. Tāpēc tā nozīme ir ļoti, ļoti augsta, lai mēs būtu nevis vienkārši nu, ļoti čakli, bet arī bagāti. Bet tas ir pašam jāizdomā, vai tas ir tāds, nu, apzīmēdzam, aksioma ābece, ko vienkārši daži pieķeras un dara, un daži neskāpēc nedara, vai tas ir ļoti sarežģīti. Nu, nu, mēs visi neesam, piemēram, veiksmīgi eksportējoši, un, kā Jānis teica, daudz pelnoši un daudz arī nodokļos maksājoši. Viena lieta ir nu, zināt, kas ir jādara, otra lieta ir to izdarīt. Tāpēc, protams, ka tas prasa arī zinām vēsturi un tradīciju, un arī nu, pie pūlu, un arī jautājums, vai tev ir tādi nu, darbinieki. Viss klasiskā buķeta ar jautājumiem, vai tavi darbinieki māk angliski, vai viņi ir gatavi runāt, kā saka, nu, svešiniekiem, vai tu sadarbojies ar universitātēm, ar nu, pētniecību, cik tu ieguldi, cik tu riskē ilgtermiņā un kādas tie, kāda tavi ilgtermiņa ieguldi. Un to, ko mēs arī nu redzam, ka tas arī prasa, zinām, uzņēmumu izmēru. Uzņēmumiem augot, protams, šī tendence viennozīmīgi ir tāda arī visā pārējā pasaulē, ka lielāko daļu attīstības investīcija un pētniecības investīcija taisties nu, lielie un ļoti lielie uzņēmumi. Tāpēc arī, protams, ka mūsu otra būtu tāda interese, ka mums būtu arī
jāatbalsta. Nu, tradicionāli Eiropa ļoti cenšas tieši mazos uzņēmumus atbalstīt, ja, bet tas, ko mēs redzam, ka patiesībā tas, kas būs ne tikai Latvijas, bet visas Eiropas, tā kā nodzinējas, ir tieši lielo uzņēmumu investīcijas pētniecībā. Jā, nu jāsaka, arī vēl svarīgs konteksts, protams, ir politiķu pieņemtie lēmumi. Mēs jau arī pieskārāmies tam par nodokļu sistēmas maiņu. Kāda līdz šim šobrīd ir aktuāli arī politiķu lēmumi? Vai tie ir trāpīgi uz atbalstu tēmēti pa pusē? Jūs pieminējāt tātad šo nodokļu reformu vai tā vedina uz labām sliedēm vai tieši pretēji? Ierosinātā nodokļu reforma, kurā ir paredzēta samazināt darbaspēka nodokļus īpaši mazajām algām, ir pareizajā virzienā. Algu samazināšanas ziņā, tādēļ, ka tas, ko mēs redzam arī pēc eksporta krituma, ir, ka mūsu eksportēšana uzņēmumi ir grūti konkurēt citās valstīs, arī tādēļ, ka blakus valstīs ir lētāka darbaspēka nodokļi, un līdz ar to uzņēmumiem zemākas izmaksas, līdz ar to viņa preces ir konkurētspējīgākas. Bet ierosinātā nodokļa reforma noteikti ir pret ilgtermiņa izaugsme, tādēļ, ka viņa noņem nost fondus no otrā pensiju līmeņa, un paredz viņus iztērēt uzreiz tūlītēji Latvijas ekonomikā. Pēc būtības tādā veidā stiprinot vietējā patēriņa uzņēmumus. Bet dati tikko parādīja, eksportējošie uzņēmumi ienes divreiz lielākus nodokļu ieņēmumus, maksā divreiz lielākas algas. Mums būtu jādomā par to, kā mēs eksportējušos uzņēmumus atbalstam. Bet eksportējušo uzņēmumu intereses ir saglabāt otrā pensija līmeņa iemaksas tādēļ, ka otrā pensija līmenis ir arī investīcija avots. Pēc tam tālāk investīcijām uzņēmumos, uzņēmumu pašu kapitālā, un eksportējušo uzņēmumiem būtu daudz izdevīgāk, ja šī te iztrūkums valsts budžetā, kas rodas samazinot ieņēmumus no algām, tiks sekts ar PVN paaugstināšanu. Nu, tad, kur tad mēs nepareizi drusku tā domāšanu? Vienai kājai to muskuli uzpumpējam, otrā kājā iešaujam un tad libosim tālāk? Vai kā? Jā, precīzi, tieši tā. Un tas, ko valdība dara, viņi neiet skaidri eksporta atbalsta virzienā. Valdība ir pieņēmusi stratēģiju un stratēģijā ierakstījusi. Mēs nodarbosimies ar eksporta atbalstu. Tādā veidā mēs dubultosim mūsu ekonomiku nākšo 10 gadu laikā. Jūs versiju neredz skaidri tos soļus, kas jāspēr, vai kaut kādu lobby, kas traucē? Es nezinu, man ļoti grūti teikt. Varbūt, ka neredz skaidri tos soļus, kas jāspēr. Un tas, kas būtu skaidri jāspēr, ir, mums ir jāliek skaidrs atbalsts eksporta atbalstam. Mēs redzam, ka eksportieši uzņēmumi maksā divreiz lielākas nodokļus, divreiz lielākas algas. Redzam to, īstenojam un daram un atbalstam. Un tas, kas būtu jādara, ir, mums būtu jāpalielina PVN, lai sektu šos algu samazinājumus un jāiet uz priekšu un jāattīstās. Ingmar, vai piekrītat jūsu viedoklis? Es jau, man gribas bišķiņ Jānis ļoti nu, to stāst ļoti nu, profesionāli un tādā varbūt tikai iedokot nedaudz to no perspektīvā, ko varbūt, kad katrs viens Latvijas iedzīvotājs tā neaizdomājās, ka katru dienu divas trešdaļas no Latvijas nu, koprodukta, no visu, ko mēs šeit daram, divas trešdaļas veido eksportējošie uzņēmumi, tad tie kopumā ir tikai 10 tūkstoši uzņēmumi no visiem apmēram 100, kas mums 100 tūkstošiem, kas Latvijā ir, 10 tūkstoši uzņēmumu saražo divas trešdaļas visu mūsu nu, koproduktu, un pats vēlmēr tāda perspektīva, visam būt nu, paradoksāli ir, mēs vienmēr zinām, ka Ķīna ir tāds kā eksporta nu, gigants, vai ne, bet ja mēs, kas saka, sadalītu uz nu, galviņām, cik eksportē vidē viens no ķīnietis un cik vidē eksportē viens no Latvijas, tad viens latvijas joprojām eksportē vairāk kā no 2,5 reizes vairāk nekā viens no ķīnietis, tad mēs esam eksporta valsts, ja mums tā arī ir jāuzvedās, lai gan mēs varbūt paši sevi tā, neidentificējami, ja tā ir mūsu nu, personība. Mēs esam ļoti, ļoti, ļoti maza ekonomika, un katra viena lieta, ko mēs varam nu, darīt, mums vienmēr viņi ir jādara ar domu par eksportu un darbību ārējā no tirgu, jo mūsu pašu mājas tirgus ir mikroskopiski un maziņš. Ja. Bet jūs sakat, ka valsts neuzvedas šādā veidā. Kas tad trūkst šai uzvedībai? Es domāju, mums nedaudz trūkst pacietības, tādā ziņā, ka Latvija par to runā, mēs lēnā garā tajā virzienā attīstamies, mūsu ambīcijas būtu, nu, mēs esam ļoti prasīgi, nu, pret labi. Bet es domāju, ka ne ar vienu valdību pēdējos gadus runājot, nevienu nu, neteiks, ka eksports nav svarīgs. Ja, tas drīzāk tas ir jautājums, vai mēs kopīgi kā sistēma varam nospriest un izdiskutēt, kas ir tas visoptimālākais. Jo kopējā tendencija ir nu, viennozīmīgi. Visas iepriekšējās valdības jums teiks, ka tas ir nu, būtiski. Nu, dienas beigās jau arī izdomāsim. Un pakāpeniski arī sanāk. Jānis, varu noslēdzot, kuri tad ir tie virzieni vai nozeres, kas eksportu var balstīt zeltā adēres, varbūt, uz ko mēs balstāmies līdz šim, un varbūt uz ko nākotnē vairāk, tā kā paspiest paskatīties. Tu zinām, transformācija iespējams notiek arī nozaru topā izkārtojumā.
Pilnīgi noteikti, un es domāju, ka tas, ko arī Ingmārs Puķis pieminēja par to, ka IKT nozare attīstīsies tālāk uz priekšu, noteikti viņš kādu vārdu par to arī vēl piebildīs, bet es domāju, ka no ražojošajiem nozarēm mēs redzam kokapstrādi kā ļoti spēcīgu sektoru, noteikti tā ir visu metālisko lietu apstrādāšana. Es domāju, ka mums ir ļoti daudz arī minerālajā nozarē, betonā un tajās tehnoloģijās eksportējošo uzņēmumu, un es domāju, ka tas mums ir jāturpina, bet es domāju, ka Latvijas tieši tas izcilā lieta ir, ka mums ir ļoti daudz dažādu nozaru, mums ir arī farmācija un ķīmijas rūpniecība. Mums ir daudz dažādu nozaru. Mēs nevaram pateikt, mums kāda viena nozara. Tādēļ pareizais kritērijs ir izvēlēties eksportējošos uzņēmumus. Ja mēs nokoncentrētos uz to, ka mēs vēlamies atbalstīt jebkuru, kurš eksportē, tad mēs jau iegūtu, manuprāt, ļoti pareizu kopējo virzību. Un tas ir tas, kas mūsu valstī skaidri jāpasaka. Mēs vēlamies veltīt Eiropas fondus, mēs vēlamies veltīt pārējo atbalstu tieši eksportējošiem. Savukārt, mēs eksportētāju asociācijā The Red Jackets vēlamies atbalstīt visus. Visi neeksportējušie uzņēmumi nāciet pie mums. Mums ir lielisks veids, kā nodrošināt atbalstu. Viens pret viens sarunas varat atnākt pie manis, pie kura cita eksportējušā uzņēmuma vadītāja, iegūt pieredzi, kā tad uzsākt eksportu, kā to darīt, kā arī to sekmīgāk, ātrāk, labāk. Un tā mēs visi kopā varam paveikt daudz vairāk. Tā kā atnāciet uz mūsu mājaslapu, The Red Jackets LV, un piedalieties eksporta kustībā. Nu, vēl es arī nevaru nepajautāt, Ingmār, Jānis, jūs tā pieteica par to IKT nozares plaukumu šobrīd, tā varētu teikt. Kā jūs domājat, var priecāties, ka beidzot, vai tomēr jautājums kādēļ tikai tagad? Nē, tas ir noteikti jau sen, ja mēs vērojam arī pēc statistikas, cik ir personu, kurus mēs reģistrējam Latvijā kā IT nozarē nodarbinās. Viņš šeit, teiksim, savā vēl nesen bija 20 tūkstoši, tagad ir no 40 tūkstoši cilvēki. Tad tie cilvēki, kur saņem arī pret eksportējošiem uzņēmumiem būtiski lielākas nolagas un maksā vēl būtiski lielākas nodokļas. Un kāpēc tā ir? Tāpēc, ka IT cilvēks, viņš konkurē uzreiz visā no pasaules. Viņš ir dabisks eksporta produkts, bet bieži vien es varētu uzdot arī jautājumu, ko es šeit daru, ja tādā ziņā, ka, piemēram, Latvijas mobilais telefons klasiski ir fokusēts vēsturiski uz iekšējo no tirgu, taču tas, kas būtu nav manāms, mēs jau pēdējos 6-7 gadus tā skaitā ļoti aktīvi arī izmantojot Eiropas atbalsta pētniecībā, esam būtiski mainījuši uzņēmumu struktūru un uzbūvi. Mums ir daudz jaunu cilvēku un daudz jaunu personālu, kas specifiski nodarbojas ar augstu pievienoto vērtību, un mēs attīstam jaunas pakalpojumu veidus, kādu mums vispār nekad nebija, ar ko mēs ejam tieši uz eksportu no tirgiem. Tad tā ir arī uzņēmuma transformācija. Mēs arī šo redzam, ka Latvijas tirgus principā ir beidzies, un ja mēs gribam vēl augt, tad mums ir jāiet arī no eksportā, ko arī daram. Nu, tieši tā. Augt var tikai tālāk, nevis tepat uz vietas šeit un savā mazajā dīķītī, kā mēs sakām. Paldies par sarunu, paldies par varbūt arī tādu gaismas ceļu parādīšanu, ko cerams arī sadzirdēt tie, kas varbūt vēl domā. Iet eksportā vai neiet, lai tiešām izdodas. Paldies. Paldies.